Re! Viss ēters ir te! Pirmie zemūdens droni Orka ASV jūras spēku flotē bija jāsaņem pirms 2 gadiem, 2020. Gada decembrī. Šo dronu ražošana tika uzticēta ASV aviobūves milzim Boeing. Ņemot vērā dažādus apstākļus, vairāku miljonu dolāru vērtais projekts ir aizkavējies par vairākiem gadiem, un pašlaik ražotājs min nākamā gada septembri, kad visticamāk ASV jūras spēkiem tiks nodoti pirmie droni. Ražotājs aizbildinājies ar dažādiem sarežģījumiem, kas līguma izpildes laikā ietekmējuši projektu, piemēram, sarežģījumi piegāžu ķēdēs. Pavisam nesen pirmais drons tika testēts atklātos ūdeņos. Tramvaja vagona izmēra zemūdeni, radīta, lai veiktu dažādas jūras misijas, kā arī uz tās, var tikt izvietoti rīki, lai veiktu ne tikai atmīnēšanas darbus, bet tā arī spētu stāties pretī ienaidnieka zemūdenēm. Kā pamats šim dronam ir izmantots jau senāks – 50 tonu smags drons, kurš bija radīts, lai mēnešiem ilgi spētu pavadīt līdz pat 3,5 km dziļumā un veiktu atmīnēšanas darbus dažādās pasaules vietās. Plānots, ka Orka spēs pārvietoties ar teju 15 km stundā lielu ātrumu un veikt darbus 12 000 km rādījusā. Ņemot vērā globālās tendences, arī ASV jūras spēki arvien lielāku uzsvaru liek uz bezpilotu ierīcēm, kas ne tikai gādātu par personāla drošību, bet arī spētu efektīvāk veikt misijas. Bijušā ASV prezidenta Donalda Trumpa administrācija savā pēdējā darbības gadā parakstīja likumprojektu, kurā teikts, ka līdz 2030. Gadam ASV jūras spēku rīcībā būs aptuveni 355 bezpilotu iekārtas. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.